Daļēji elektrizēts Lexus mēs jau pazīstam pietiekami ilgi. Taču šoreiz stāsts ir par 100% elektroautomobīli ar pilnīgi jaunu speciālu elektroautomobīlim izstrādātu platformu, diviem jaudīgiem elektromotoriem un solīdu sniedzamību. Dāmas un kungi, jaunais Lexus RZ450e. Tas ir pirmais pilnībā elektriskais Lexus un tikai otrais, ja ierēķinām arī UX300e. Taču tas bija ražots uz iekšdedzes automašīnu platformas, kamēr RZ tapis uz tikai elektromobīļiem paredzētās Toyota e-TNG bāzes. Tātad, kas mums būtu jāatcerās par jauno RZ450e? Proti, tam būs divi elektromotori, 150 kW elektromotors uz priekšējās asas, savukārt aizmugurē atradīsies 80 kW elektromotors. Kopā tas dos 230 kW, jeb 311 dzirgspēks. Un vēl, RZ ir 71,4 kWh baterija. Un sniedzamība atkarībā no ekipējuma, kāds ir konkrētajam RZ modelim, vai būtu noteikti vairāk nekā 400 km. Elektromotoru konfigurācija un sumārā jauda dara Lexus RZ450e pārāku par tehniski radniecīgiem Toyota BZ4X un Subaru Solterra. Ja aizmugurējais elektromotors Lexusam ir tāds pats, 80 kW, tad priekšējais ņemts no Toyota elektromobīļa priekšpiedziņas versijas un attiecīgi ir gandrīz divas reizes jaudīgāks. Taču ar to Lexus premium inovācijas vēl nav galā. Nu, paskatieties uz šo te! Nu, gluži kā PlayStationā, pareizi. Būsim godīgi, pagaidām šī stūra vēl tā kā izstrādes stadijā, bet no 2024. Gada arī Lexus RZ nākamajiem lietotājiem tā jau būs īstenība. Aviācijas tipa stūra ir tikai elektroniskā aizberga redzamā daļa, jo vainago Lexus izstrādāto steer-by-wire stūrēšana pa vadiem sistēmu. Lexus valodā tā dēvēta par One Motion Grip, tā nesatur mehānisku saiti starp riteņiem un stūras iekārtu, un spēj plašā diapazonā pielāgot stūras pagrieziena leņķu un atpakaļreakciju braukšanas apstākļiem un situācijai. Nu tā esam nokļuvuši klasiskā Lexus RZ salonā, kurā mēs ieraudzīsim parasto stūri. Vēl viena maza niansa, es tikko satikos ar Lexus pārstāviem un pārjautāju nu, par jauno stūru, vai tiešām viņi 2024. Gadā jau parādīsies. Maziņš precizējums, tomēr vēl gadu vēlāk, tā kā 2025. Gads, ka mēs braucot Lexusā varēsim vēl kā Sony PlayStation sacīksties. Kas attiecās uz Lexus RZ salonu, tad šeit viss ir izpildīts pēc labākajām jauno laiku modas tendencēm. Digitalizēti paneļi gan priekšā, gan šeit lielais, kas atrodas centrālajā viduskonsoles augšējā daļā, tas pats arī attiecās uz atpakaļskatu kameru. Ļoti labi izšķirtspēja, un tā kā cilvēkiem, kas iepriekš varbūt nav skatījušies pat Lexus virzienā, es domāju, ir vērts pamēģināt arī šo automobīli, īpaši tad, ja gribas skatīties elektroautomobīļu virzienā. Uzreiz gan jāsaka, ka par spīti augstvērtīgiem apdares materiāliem un dažām spilgtām inovācijām Lexus RZ450e grūti uzskatīt par revolucionāru elektromobīli. Jo nevienā parametrā tas ne tuvu nepārspēj līdz šim redzētos prēmium elektro SUV attiecīgajā cenu kategorijā. Tiesa gan, Lexus publiku tieši sancensība ar kaut vai Eiropas prēmium zīmoliem nekad nav sevišķi aizrāvusi. Lexus RZ450e precīzi trāpa lielākajai daļai patērētāju interesēm. Tas ir crossovers, turklāt jaunā mode tam jābūt ir elektriskam. Tas arī patiesībā ļoti līdzinās pazīstamajam Lexus NX izmēram. Tikai šajā te gadījumā automobīls brauc tikai uz elektrību. Un vēl viena būtiska ziņa, kas attiecās uz topošajiem Lexus RZ450e klientiem. Automobīlis visticamāk jau aprīlī vai maijā būs nopērkams Latvijā.